sim, como era aqui, não sei. Šajā būtībā arī šīm meitenēm, sievietēm mēģināja ielūkoties viņu, kā lai saka, zemapziņā. Jo šī fotogrāfija viena, kas te ir, tur ir, viņi var nosaukt dažādi, tur ir kaut kādu postošu kaislību, varā vēl kaut ko banālu izgudrot, bet tur ir kaut kas tāds, kas vizuāli liek padomāt, kas tad tur ir slēpies aiz šī tēla, kāda tur kaislība, noslēpums vai kaut kas cits. Un tas arī galvenais. Viens ir vizuāli redzēt sievieti. Sievieti kā dominanta ir, neskatoties uz visām citām teorijām, tomēr uzskat, ka pats galvenais dzīvē ir tomēr sievietes tēls, varbūt kādam ir kaut kas savādāk, un tas piedod dzīvei tādu saturu, jēgu, arī prieku, arī bēdas, arī izmisumu, arī daudz ko citu. Tāpēc vēlējos parādīt ne tikai vizuālo tēlu, bet arī psiholoģiju. Kā man tas izdevies, to spriediet paši. Šeit ir tādi abstrakta rakursa darbi. Pirmie tālāk ir galīgi tīri, naturāli, bet ar tādu psiholoģisku ievirsku. Vismaz katrā tēlā es gribēju kaut ko ietvert tādu, kas saistīts ar zemapziņu, psiholoģiju, ar slēptām aizslībām, slēptiem pārdzīvojumiem vai priekiem tādā izmisumā. Ļoti man patīk, ļoti esmu gandrīz par to, ka šīs fotogrāfijas, šīs lēstas ir dažas zaudekļu, citā tehnikā, ko tas ir pārstrādāt. Tas ir, zinām, fotogrāfijas un lēstas simbriozijas. Neatstāja vienalcības. Radīt tā vēlēšanos padomāt, aizdomāties, kas tad ir aizdomāt. Tas vien, ka palikat nevienaldzīgi pret redzēto, tas man ir lielākais gandrīz. Paldies! Vēl man gribētos pajautāt par dažām. Grazie.